No 2015. gada 1. janvāra elektroenerģijas tirgus būs atvērts arī privātpersonām. To paredz izmaiņas elektroenerģijas tirgus likumā. Tādējādi ļaujot elektrību iedzīvotājiem tirgot savstarpēji konkurējošiem tirgotājiem. Tā jums būs iespēja izvēlēties piemērotāko elektrības piedāvājumu vai pakalpojumu komplektu. Elektroenerģijas piegādes ceļš līdz klientiem nemainīsies. Jauni vadi un kabeļi nebūs jāvelk un skaitītāji nebūs jāmaina, kā arī jaunas kontaktligzdes mājokļos nebūs jāierīko. Atverot elektroenerģijas tirgu, Latvija īsteno valsts attīstībai un iedzīvotājiem svarīgo enerģētiskās neatkarības mērķi – iespēju pirkt elektrību par izdevīgākām cenām Ziemeļ valstu tirgū. Elektrību mēs līdz šim saņēmām tikai no viena piegādātāja. Līdz ar to mērķis ir ieviest arī tirgus mehānismu arī šajā jomā. Šī konkurence var pastāvēt tikai elektroenerģijas ražošanas pusē un elektroenerģijas tirdzniecības pusē. Šobrīd jau ir savienojumi starp Igauniju un Zviedriju, top savienojums Lietuva, Somija. Līdz ar to elektroenerģijas plūsmas ir iespējams arī no Ziemeļvalstīm, bet lai tas viss godīgi un kvalitīvi strādātu, ir nepieciešams elektroenerģijas tirgus. Šobrīd savus piedāvājumus ir publiskojuši Latvenergo, Baltkom, Vin Baltic un 220 enerģija. Sākot ar 4. novembri tika uzsākts tikšanās cikls regulātora reģionu dienas, kuru ietvaros regulātora pārstāvi kopā ar zinošākiem ekspertiem no Ekonomikas ministrijas, Patērētāju tiesību aizsardzības centra, kā arī akcijas sabiedrības sadales tīkls, viesojas 8 Latvijas pilsētās, lai sniegtu atbildes uz iedzīvotājiem neskaidrajiem jautājumiem. Raidījuma attīstības kods filmēšanas grupa apmeklēja pasākumu, kas notika Jelgavā, Zemgales reģiona kompetenču un attīstības centra telpās. Šinīs regulatora dienās mēs tiekamies gan ar mūsu regulējumiem komersantiem, gan arī aicinam iedzīvotājus uz sarunu. Uz sarunu iedzīvotājus mēs aicinam par divām tēmām. Viena no tām ir aktualitāte numur 1, mums visiem zināmā elektrības tirgus atvēršana 1. janvārī. Tā ir iespēja arī šajās dienās iedzīvotājiem tikties ar elektrības tirgotājiem. Elektrības tirgotāji piedalās. Šodien Jelgavā mums ir 3 elektrības tirgotāji – Latvenergo, Baltkom un Vin Baltic. Un tā ir iespēja iedzīvotājiem nākt, jautāt, pārunāt piedāvājumus, salīdzināt, noslēgt arī līgumus. Ja gadījumā kāds lietotājs nepaspēs izvēlēties savu tirgotāju, aizmirsīs to izdarīt vai vienkārši negribēs to darīt, elektrība viņam vienalga būs. Elektrība viņam turpinās tirgot esošais tirgotājs universālā pakalpojuma ietvaros, un šis universālais pakalpojums nozīmē uz gadu fiksēt elektroenerģijas cena, un lietotājs jebkuru mēnesi var mainīt elektroenerģijas tirgotāju bez papildus nosacījumiem. Elektroenerģijas cena, ko maksā gala lietotājs, sastāv no 4 sastāvdaļām. Tātad ir sistēmas pakalpojumi, tas ir šī transportēšana, kas ir mūsu maksa. Ir obligātais iepirkums, ko maksā visi lietotāji, ir elektroenerģijas cena un ir, protams, pievienotās vērtības nodoklis. Neatkarīgi no tā, no kura elektroenerģijas tirgotāji jūs pirksiet elektroenerģiju, sistēmas pakalpojuma cena un obligātā iepirkuma cena būs pilnīgi vienāda. Mēs gan presē stāstam par elektroenerģijas tirgu, gan televīzijā arī ir izdots buklets priekš informēšanas par elektroenerģijas tirgu. Mūsu mājaslapā var iegūt visu nepieciešamo informāciju par elektroenerģijas tirgus darbību, par tirgotājiem. Mūsu mājaslapā mēs vienmēr aktuāli uzturam to informāciju par tirgotājiem, sniedzot arī tirgotāju kontaktu informāciju, visu, kas ir nepieciešama, lai varētu iegūt informāciju no pašiem tirgotājiem. Mēs piedalāmies arī Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas veidotajās regulātoru dienās reģionos, stāstot par elektroenerģijas tirgu, tai skaitā par atbalstu maznodrošinātajām ģimenēm. Pēc 1. janvāra samazināta cena, salīdzinot ar biržas cenām, elektrībai būs nevis visiem, bet gan tikai maznodrošinātajiem un daudzbērnu ģimenēm. Visiem iedzīvotājiem ir svarīgi zināt elektrības vidējo mēneša patēriņu un termiņu, līdz kuram jāizdara izvēle. Savs ikmēneša patēriņš ir jāzina, lai spētu adekvāti izvērtēt tirgotāju piedāvājumus. Tas ir galvenais rādītājs, ap kuru veidojas tirgotāju piedāvājumi. Lēmums par to, kura tirgotāja pakalpojums izmantot, jāpieņem līdz šī gada 15. decembrim. Izvērtējot piedāvājumus, ir jāskatās uz vairākiem faktoriem, ne tikai 1 kilovatstundas cenu. Piemēram, kur elektrības rēķinu var apmaksāt lētāk. Pastāv liela atšķirība starp drukātu rēķinu pa pastu un elektronisku rēķinu, kā arī no rēķinu iespējām tirgotāja portālos, kas rēķinu apmaksas nodrošina bez maksas, internetbanku, pasta nodaļu un bankas filiāli. Informāciju par uzņēmumiem, kas tirgo elektroenerģiju mājsaimniecībām, varat iegūt apmeklējot ekrānu
ekrānā redzamās mājaslapas, kā arī rakstot e-pastu uz sadales tīklu vai zvanot uz 800 200 403.